Sveiki! Kamēr valsts ieņēmuma dienas ģenerāldirektore Ieva Jaunzeme, viņas jumtotājs finanšu ministrs Arvils Ašerādens, viņu formālais priekšnieks ministra prezidents Krišjāns Kariņš, valsts drošības dienesta priekšnieks Normunds Mežvietis un viņa formālais pārraudzītājs nevarīgais un bezspēcīgais iekšlietu ministrs Māris Kučinskis un pirmām kārtām jau noziedzīgajās schēmās tieši iesaistītais ģenerālprokurors Juris Stukāns mēģina izdomāt, kā varētu izvairīties no visām tām nepatikšanām, ko sola skandāls, kas sācies līdz ar piektdienu laikraksta dienu publicēto rakstu, kas un kā pasūtīja Lato Labs un Jurģa Liepnieku. Es jums pastāstīšu mazu stāstiņu, kurš it kā nekādā veidā nav saistīts ar visu iepriekš minēto. Stāstiņš ir par to, kas ir tie iemesli, kuru dēļ pašreizējais valsts prezidents Egils Levits jau kopš 2020. Gada vasaras ir darījis visu iespējamo un, diemžēl, arī neiespējamo, kā varētu šķist, lai pretdarbotos toreiz iznākušajai grāmatai Viltvārdis, kura nu pat ir piedzīvojusi savu otro papildināto izdevumu, un tās autoriem. Šis konkrētais stāstiņš būs par vienu no faktu komplektiem, ko atklāja grāmata Viltvārdis 2020. Gadā, un kas ir iegūs vēl papildus apstiprinājumus, tā skaitā dokumentāls tagad, 2023. Gada februārī. Jautājums ir par to, kā Egila Levita ģimenei 1970. Gada sākumā izdevās izkļūt no Padomju Savienības, kas, paskaidrošu visiem, kas tos laikus nav piedzīvojuši, nebija nevienkārši, nu galīgi nevienkārši. 1970. Gadā Egila Levita ģimene raksta visus iespējamos lūguma rakstus, visus iespējamos iesniegumus, visus iespējamās žēlabas un tā tālāk okupācijas varas iestādēm ar lūgumu ļaut viņiem izbraukt no Padomju Savienības uz Vācijas Federatīvo Republiku. Viņiem tiek atteikts. 1971. Gadā Egila Levita ģimene raksta visus iespējamos iesniegumus, lūguma rakstus, žēlabas, vaimanas un tā tālāk visām iespējamām PSRS amatpersonām ar lūgumu ļaut viņiem izbraukt no Padomju Savienības uz Vācijas Federatīvo Republiku. Viņiem tiek atteikts vēl vairāk okupācijas varas iestādes, lai ko mums tagad Egils Levits nestāstītu par savu ģimeni, kas ir visos iespējamos veidos krāpusi, pieblēdījusi, mānījusi, nabaga nevarīgās padomu varas iestādes. Šīs tev varas iestādes ļoti precīzi fiksē to, ka Egila Levita māte ir rupji, primitīvi, brutāli samelojusi izbraukšanas anketās par to, ko viņa īsti darījusi otrā pasaules kara laikā. Paskaidrošu, ka no padomju varas iestāžu viedokļa šis ir gandrīz vai nāves grēks. Staļina laikā cilvēks par šādiem meliem saņemtu, nu, 10 gadus lieģeros kā minimums. Tā kā tomēr tie vairs nav Staļina laiki, Levitu ģimenei vienkārši tiek atteikts un dokumentos tiek ierakstīts, ir sniegtas melīgas ziņas. Šeit ir grāmata, šeit ir attiecīgais dokuments, kur tas ir rakstīts melns uz balta kopā ar pārējiem dokumentiem, kuru šai grāmatā ir nemazums vēl vairāk nekā pirmajā izdevumā. Kas notiek tālāk? Tālāk notiek tas, ko naivi cilvēki uzskatītu par brīnumu. Par ko to uzskatīsiet? Jūs domājiet paši. Pienāk 1972. Gads. Kā redzams no dokumentiem, visu izbraukšanas pasākumu savās rokās pārņem oficiāli 17-gadīgais, kaut patiesībā drīzāk 19-gadīgais Egils Levits. Viņa vecums ir viena no daudzajām neskaidrībām viņa biogrāfijā, par ko arī ir sīk un smalk aprakstīts jaunajā Viltvārža otrajā papildinātajā izdevumā. Visu pasākumu, kā redzams no oficiāliem dokumentiem, pārņem Egils Levits. Egils Levits aizpilda visas izbraukšanas anketas, autobiogrāfijas un tā tālāk un tā tālāk. Tieši Egils Levits, kurš tagad mūsdienās mums apgalvo, ka visu viņa tēva ģimene esot noslaucījis holokosts, ir tas, kurš ar savu rociņu anketās ieraksta, ka ir atrasta brīnumainā kārtā radiniece Izraēlā,
kas nebūtu nav nekur noslaucīta, un tieši pie viņas tagad Levitu ģimene vēlas izbraukt. Un notiek brīnums. Neraugoties uz visiem tiem meliem, atklātajiem meliem, ko iepriekš ir varas iestādēm paudusi Levitu ģimene, neraugoties visiem iepriekšējiem atteikumiem, padomju varas iestādes pēkšņi kļūst absolūti totāli simtprocentīgi labvēlīgas un bez mazākajiem kavējumiem dod Levitu ģimenei iespēju izbraukt uz oficiāli Izraēlu, bet, protams, uz Vāciju, kāroto Vāciju. Tad nu jautājums, kā tas varēja notikt? Vai notika brīnums, vai arī kāds no Levitu ģimenes parakstīja sadarbību ar PSRS drošības struktūrām? Mana svēta pārliecība ir tā, ka tas ir otrais variants. Visi dokumenti, visi fakti, visas publikācijas, kas pieminētas jaunajā viltvāršu grāmatā, uz to norāda skaidri un nepārprotami. Jautājums, kurš no Levitu ģimenes? Vai spītīgais, turgalvīgais, pietiekami dīvainais tēvs? Nezvai, es tā nedomāju. Vai melīgā, ekscentriskā māmiņa, kurai jau iepriekš bija pieķerta melos? Nezvai, nedomāju. Vai 17 vai 19 gadīgais egīliņš, kuram ļoti kārojās džinsas, košļenes un citas rietumu mantiņas, kurš bija tas, kurš sāka aizpildīt visas izbraukšanas anketas, visas dokumentus un tā tālāk un tā tālāk. Labs jautājums, vai ne? Man viena ir jāatvainojas vienīgi par to, ka šie te fakti, kurus es tagad izklāstu, uz konkrētajā brīdī nav pieejami pilnīgi visiem lasītājiem, jo, diemžēl, otrā papildinātā viltvāžu izdevuma tirāža ir faktiski izpirkta, bet joprojām ir iegādājama e-grāmata, un tūlīt pat marta sākumā klajā nāks viltvāža otrā papildinātā izdevuma otrā tirāža, ja vajadzēs, piedrukāsim vēl. Un tad uz marta vidu, uz marta beigām klajā nāks arī jaunais valsts gribis, un vairs nebūs jautājumi par to, vai Egīlam Levitam kandidēt uz otro prezidentu termiņu, vai domāt par pilnīgi citām svarīgām lietām.